Re! Viss ēters ir te! Ukrainā notiekošās kaujas Donbasā noteikti ies militārajā vēsturē kā vienas no nežēlīgākajām kaujām Eiropā un par Eiropu. To savā vakara video uzrunā paziņojis Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis. Viņš atgādināja, ka šo kauju cena ir ļoti augsta, jo ikdienu iet bojā civiliedzīvotāji, arī bērni. Sīvākās cīņas jau vairākas nedēļas norisinās valsts austrumos, un tur pašlaik atrodas mūsu kolēģis, korespondents Gints Amoliņš. Esam šobrīd sazvanījušies. Gint, labrīt, vai tu mūs dzirdi? Labrīt. Labrīt, dzirdu. Jā. Šī, protams, nav pirmā reize absolūti un ne pirmā diena, kad tu atrodies pats Ukrainā ļoti tuvu karadarbības zonai. Atceramies, tu biji arī Kramatorskā, kad sākās karš 24. Februārī. Kas no kara sekām, kā tu teiktu, pašlaik ir redzams? Nu, tev ar tavu jau diezgan ietrenētu aci, kas ir vērojams apkaimē arī, kurā tu pašlaik atrodies? Jā, mēs atrodamies pat labam Slavjanskas apkaimē, kas ir arī netālu no Kramatorskas. Jā, šobrīd šeit Donbasā, Ukrainas austrumos, notiek smagākās kaujas. Krievija koncentrējas savus uzbrukumus šajās vietās. Visīvākās un smagākās situācija ir Severodonetskā, kas atrodas vairāk uz austrumiem Luhanskas apgabalā, tāpat Lisičanska, pastāvīgas apšaudes, tad notiek artilērijas apšaudes arī šeit, šajā vietā Slavjanska bijusi minēta, ka ir bažas, ka tā varētu būt Krievijas nākamais uzbrukuma mērķis, centieni ieņemt tieši Slavjansku, Kramatorsku, strateģiski svarīgas un simboliski svarīgas vietas. Fronti no šīm pilsētām atrodas no Slavjanska aptuveni 40 km attālumā, 10-20 km. Bet šobrīd tā fronta virzās uz no Krievijas pozīcijām priekš ļoti lēni, tomēr tie Krievija cenšas virzīties priekš, taču Ukrainas spēkiem līdz šim ir izdevies viņu saturēt, tāda kā fronts līnija veidojas Siverskī Donetsas upe, kas atrodas šeit netālu. Proti, ļoti garda fronts līnija, kur vienā pusē Krievijas spēku un otrā Ukrainas no upes, un līdz ar to šīs pozīcijas tiek turētas. Krievija cenšas tās pāraut kādā vietā, taču Ukraiņi līdz šim ir izturējuši. Tā galvenā lieta, ko gaida tieši Ukraiņi, ir tālās darbības ieroči, tālās darbības artilērija, jo tās cīņas notiek galvenokārt ar artilēriju, apšādēm ar artilēriju, tāpat no Krievijas puses uzlidojumi un raķešu uzlidojumi. Un šie tie smagie ieroči, kas Ukrainai šobrīd ir nepieciešami visvairāk, lai spētu sekmīgi atturēt Krievijas virzības priekšu un lai spētu Krievijas spēkus atspiest atpakaļ. Jā, amatpersonas politiķi runā par bruņojumu, par to, ka tas ir nepieciešams un daudz un pēc iespējas ātrāk, bet saka, lūdzu, vai tev ir iznācis aprunāties arī ar vietējiem iedzīvotājiem? Kāds pat laban ir viņu noskaņojums vai viņi tic, ka miers varētu iestāties drīz? Atkarīgs, cik tu atrodas frontes līnija Lisičanskā, kas ir pie Severodonetskas, kur notiek šīs smagās kaujas, tur cilvēki, tie, kas vēl ir palikuši, cenšās evakuēties, taču tas ir šajos apstākļos jau ļoti sarežģīti, taču evakuācijas klusām pamazām tomēr notiek. Šeit Slavjanskā, Kramatorskā, šeit ir bijuši raķešu triecieni, arī Slavjanska tiek notiek apšaudes gan arī vai katru dienu, taču tie postījumi nav teiksim, tik daudz tādi masīvi kā Severodonetskā. Ar to lielākā daļa cilvēku ir aizbraukuši, evakuējušies, taču daudz arī ir palikuši. Daudz saka, ka viņi ir pieredzējuši jau karu pirms 8 gadiem, ka viņi ir pieraduši, vai ka viņiem nav kur braukt, vai ka viņiem ir bail braukt projām, vai ka šīs ir viņa mājas un nekur nedosies. Pārsvarā tie ir vecāka gadagājuma cilvēki. Cilvēki šeit cer uz labāko, taču šeit gatavojas sliktākajam, ir tie gatavojas pagrabi, arī, piemēram, lai iegadījumā kaujas tiešām sācinās vai uzlidojumi pēkšņi kļūst krietni intensīvāki, lai varētu pavadīt ilgāku laiku arī sežot pagrabos kā bumbu patvērtnēs. Tā situācija, protams, ir nokaitēta un
Un cilvēkiem, protams, ir bažas un ir baili, taču daudz joprojām ir palikuši šeit. Tāpat vēl viens faktors, kas iestājoties vasarai, jāņem vērā, ka var izcelties arī mežu un tādi ugunsgrēki, ņemot vērā, ka ir sausums, ir sausums, ir vasara. Donbasā šeit valda aptuveni 30 grādu karstums. Un mēdz būt, ka uzsprākstot lādiņiem arī mēdz izplasties ugunsgrēki. Jā, situācija ir ārkārtīgi sarežģīta. Sarunas noslēgumā pavisam īsi vēlējos arī pajautāt. Izskanējis, ka jau parīt ceturtdien uz Kijevu varētu doties Francijas prezidents Emmanuels Macrons, arī Itālijas premjerministrs Mario Draghi, iespējams kopā ar viņiem arī Vācijas kanclers Scholz. Vai kaut kas vairāk par to ir zināms? Šo te grūti komentēt. Es, jā, ir šādas te spekulācijas, šādas te runas. Prese ziņo rietumos arī Vācijas prese, ka vizīte notiks pirms G7 samita, kas ir nākama svētdiena. Nu, proti, ka šomēnes šī te vizīte varētu notikt, taču vai tā notiks un kā tā notiks ir grūti komentēt. Protams, arī iespējams tā no Francijas, Vācijas un Itālijas līderu puses būtu vēlme paši neizziņot konkrēto dienu un laiku, kad viņi ieradīsies vizītē Kijevā iepriekš, ņemot vairāk, ka situācija, protams, ir joprojām saspringta visā Ukrainā. Kaut smagākās kaujas ir šeit austrumos, tomēr Krievijas raķetes mēdz kristi visā Ukrainas teritorijā.